Māru P. uzņēmumā Edge Autonomy dronu ražotnes telpās pabeigti glābšanas darbi, ziņo Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests. Šodien visā teritorijā glābēja ugunsdzēsēji ar termokamerām meklēja vietas, kur zem gruvešiem iespējams turpinās gruzdēšana. Šajā ražotnē tika izgatavota bezpilota lidaprāta, kur tika sūtīta arī uz Ukrainu. Vai arī Ukrainē paredzētu sūtījumu cietuši ugunsnelēmē, uzņēmuma vadība nekomentē. Uzņēmumā noliedz iespējamu ļaunprātīgu dedzināšanu. Šajā gadījumā nē, jo ražotnes tomēr ir ražotnēs tiek notiek darbības ar dažādām vielām, šajā gadījumā arī mūsu ražotnē, kas varbūt viens no, bet vēl ir ļoti daudz iemeslu, kāpēc tas varēja notikt, tāpēc gaidīsim izmeklēšanas rezultātus, lai varētu saprast, kas tas ir bijis. Viss bija pēc normām, mums attiecīgi bieži notika visas pārbaudes, viss attiecīgi pēc normatīviem aktīviem, kas ir gan valsts līmenī, gan arī iekšējā uzņēmumā pastiprināti, palielināti. Uzņēmumam nebija nepieciešamās piesārņošanas darbības atļaujas, ziņo Valsts vides dienests, un tas varētu būt viens no iemesliem, kas veicinājas ugunsnelēmi. Dienests sācis izmeklēšanu. Valsts policija sākusi kriminālprocesu, lai skaidrot notikušā apstākļus.